Labdien, godātie klātesošie. Kā jau Baiba teica, Evita ir deputāte, Evita tur iedvesmo un tā. Jā, es esmu sieviete, man ir 51 gads. Es esmu mamma, es esmu sieva, es esmu Saeimas deputāte, es esmu bijis dziedātāja, esmu bijis dziedājis operā. Es varētu skaitīt bezgalīgi, bet tas neko nelīdz. Jo tā problēma ir, ka vēzis nešķiro. Vēzis nešķiro ne statusus, ne kādas savādākas piederības. Tajā brīdī, kad viņš ir klāt, tad atliek vien parūpēties par sevi un darīt kaut ko lietas labā, lai dzīvotu. Un tādēļ pavisam nopietni uztverot šo akciju, pavisam nopietni, es uzskatu, ka lielākais, ko mēs otra cilvēka labā varam darīt, un Latvijā īpaši pazīstot sieviešu dabu un raksturu, latviešu sieviešu dabu un raksturu, pirmkārt rūpēties par otru, nemitīgi būt aizņemtām ar visu šo pasaules nopietno jēzgu un rūpēties un aizmirst par sevi. Un tas labākais, ko mēs varētu darīt, ir nostāties viens otrai pretī un teikt, Baiba, parūpējies par sevi. Baiba, vai tu esi pārbaudījusi krūtis? Vai tu esi pārbaudījusi savu veselību? Vai tu zini, ka bez Covid šobrīd joprojām turpinās arī citas slimības? Un vai tu esi par sevi parūpējusies? Un tieši tādēļ, ka es uzskatu, ka runas ir garas, bet darbs ir īss, un lielos darbos vienmēr ir maz darītāju. Es kā Saeimas deputātu grupas onkoloģijas pacientu atbalstam vadītāju uzrunāju savas brīnišķīgās dāmas. Mēs esam 9 mūsu grupā no 25 dažādu frakciju deputātiem. Nevis vienkārši runāt iedvesmojoši un dažādi, bet kļūt par šīs kustības vēstnesēm un nostāties ierindā ar visām dāmām, kas šobrīd jau dara šo brīnišķīgo darbu un piedalīties. Un tajā brīdī, kad mēs dosimies pie saviem vēlētājiem, vai vienkārši pie draugiem, pie ģimenes locekļiem, mēs dosim viņiem šos materiālus, kur ir aprakstīts, cik svarīgi ir šī agrīnā diagnostika, un runāsim cilvēcīgi, runāsim acīs skatoties, kā tu, Baiba, teici, jo tas ir ļoti svarīgi. Mēs maz skatāmies viens otram acīs ar maskām vai bez. Bet katrā ziņā es uzskatu, ka praktiski tas, ko mēs varam darīt praktiski, parūpēties par sevi, jo, mīļās dāmas, lai cik mēs norūpējušās par to šodien esam, par saviem bērniem, par savu tautu, par vīriem, ja mūs nebūs, kas strādā vienkārši, nebūs, kas rūpējās. Tādēļ pirmkārt jārūpējas par savu veselību. Un es pateicos, ka šodien ar mani kopā šeit ir vēl 2 Saeimas deputātes, bet kopā mēs esam 9, Anita Muižniece, Ļuba Švecau, un ka mēs esam, viņas var apliecināt, ka mēs esam gatavi strādāt jau no šīs dienas. Jā, Ļuba, gribēja kaut ko teikt. Jā, drīkst, es vēl papildināšu arī. Es uzskatu, ka paldies par iespēju piedalīties un atbalstīt šo pasākumu. Un, manuprāt, vai cilvēka dzīvībai ir vērtība? Noteikti kā ir. Vai cilvēka dzīves kvalitāte ir vērtība? Arī noteikti ir. Vai vienmēr mēs to novērtējam un sapratam un izpratam līdz galam? Laikam droši vien, ka ne. Un tāpēc galvenais novērtēsim savu dzīvības un dzīvības kvalitātes vērtību patieso nozīmi un cenu. Un mēģināsim gan paši, gan arī uzrunāt savus tuviniekus un arī paziņas un sabiedrību atbalstīt šo pasākumu un izturēties pret sevi ar cieņu un mīlestību. Paldies!